Re, viss ēters ir te! Bet vai streiku vēl var novērst? Lai pedagogu prasības izpildītu, valsts budžetā būtu jārod iespēja ievērojums papildu naudas summas. Kādas ir atbildīgu amatpersonu atbildes? Tās meklēja Vita Anstrate. Abas pedagogu prasības, slodžu sabalansēšana un algu pakāpeniska celšana izmaksātu provizoriski 139 miljonus eiro nākamgad, 255 miljonus 2024. Gadā un vēl gadu vēlāk 276 miljonus eiro, liecina precizētie izglītības un zinātnes ministrijas veiktie aprēķini. Turpmākās sarunas mēs arī redzam iespējams tikai ar premjera un finanšu ministra klātbūtni. Politiķiem ir visas iespējas novērst šo nozares streiku un neradīt šīs neērtības, ļaut mācīties skolēniem, strādāt pedagogiem. Streika procedūru un pašu streiku, ja tas sāksies, varēšot apturēt tikai arotbiedrības prasību izpilde. Es turpināšu līdz pat 19. Datumam pārliecināt finanšu ministru, premjerministru par tiem apsvērumiem, ar ko saskaras ik viens skolotājs. Jūs esat tā teikusi finanšu ministram, mums to naudu vajag? Nē, nu, protams, ka es esmu teikusi. Protams, ka es saprotu, cik katra lieta maksā. No finanšu ministra, kura vārdā atbild viņa padomniece un ministru prezidenta sniegtajām rakstveida atbildēm izriet, ka ministre ir lūgusi papildu naudu pedagogu algu palielināšanai, sākot ar nākamo gadu, bet tuvo vēlēšanu dēļ šādas summas pašlaik nepiešķiršot. Vēlēšanu gadā budžetu nākamajam gadam pieņem jaunā Saima. Nevienam no ministriem nav pilnvaru rīkoties citādi. Finansējums ir nodrošināts ne tikai līdz 2022. Gada beigām, kā noteikts grafikā, bet līdz šī mācību gada beigām. Jaunadēļ valdības sēdē uzklausīsim ministras ziņojumu par sarunām ar Līzda un iespējamiem kompromisiem, kas neietekmē nākamo gadu valsts budžetus. Izglītības un zinātnes ministri var vienoties ar Līzda tikai par risinājumiem, kas nerada ietekmi uz nākamo gadu valsts budžetiem, jo šai valdībai īsi pirms Saeimas vēlēšanām nav mandāta pieņemt lēmumus, kas atstāja šādu ietekmi. Un no tā izriet, ka beztermiņa streiks būs. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.